25 gadi. Nu, tu esi kļuvis par tādu jau latviešu meksikāni, kurš te ir, tā teikt, savas saknes iedzina zemē un darbojās, bet nu, droši vien ir kaut kādas lietas, kas tomēr pietrūkst no Meksikas. Kas ir tas, kas tev tomēr šeit Latvijā, nu, ko tu nevari šeit piepildīt? Jā, ir tagad, man pūzes dzīve, es esmu jau pavadīts, ja tiešām, kad atbraukšu, man bija 25 gadi. Patiesībā, lai var izdzīvot Latvijam dienvidniekiem vai meksikāņiem, bija jāsaprot gada laika šeit. Uh-huh. Un kas man vienmēr pietrūks, man pietrūks ziemā tās krāsas, jo pasūda visas krāsas. Ir tikai balts? Ir, nu, ne Latvijā. Balts, bet ir pelēks, jā, balts. Un ir ļoti daudz tāda sajūta, ka gaisma ļoti ātri pasūda, un tad tu jūtas, ka tu dzīvo varbūt citu planētu, jo tu ātri ir tumšs. Ir jāiet gulētā. Ir augst. Bet tev kā restorāna īpašniekam tas jau nav slikti, tas nozīmē, ka cilvēku vakarā ko te darīt? Nu, jā. Aiziet paēst vakariņas pie tevis. Jā. Savi plusi tomēr tam visam ir, vai ne? Jā, bet mēs runājam par kas tev trūks. Kas jā. Man trūks? Man trūks tās, gaismas. Jā, tās gaismas, tās krāsas. Bet, nu, pie tā tu var pierodzi, jo tad ir citas labas lietas, kā decināt kamīns un skatīties, ka ziemā, nu, ir ziema nemazām tāda neeksistē, jā? Ja? Nu, kalnos droši tādā ziema bet nav. Nē, mums ir divas lielās kordiģeras, nu, kalnās grupas, un tur ir diezgan daudz sniegs, virs 3000 metru, virs jūras līmeni vienmēr ir sniegs, un jā, pa logu tu var apskatīties uz bulkānu, ka tur ir sniegs augšā, bet jebkurā brīdī tu var nokāpt lejā un jā. Būt normāli vasarā. Vidēja temperatūra ir 25 grādi. Es domāju, ar to arī īstenībā ir saistīta tā kavēšana, ka katra diena tāpat kā iepriekšējā, un to, ko tu neizdari šodien, tu izdarīs no, manjāna, jo tāpēc, ka manjāna būs tāda pati tā kā šodien. Manjāna ir rītdiena, jā? Jā. Aha. Bet kas man interesanti, ka tas, ko tu stāstīji par tām krāsām, kas tev pietrūks, man atkal tur bija tā, ka man bija dažreiz, es atceros tādu ļoti spilgtu momentu, ka es sēžu pie Karību jūras novembrī ar aizvērtām acīm un ļoti gribu mūsu priežu mežā, kurš ir pelēks, dubļēns, tā lai nosalas degungals un atnāk draudzi un prasa, ko tu dari. Un saka, es ilgojos pēc Latvijas un gribās atpūtināt acis, jo ir tīks spilgts visu laiku.